Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa evaņģēlijā 8. Nodaļā no 46. Līdz 59. Pantam. Kurš no jums var man pārmest grēku? Ja es saku patiesību, kādēļ jūs man neticat? Kas ir no Dieva? Tas dzird Dieva vārdus. Jūs nedzirdat tādēļ, ka neesat no Dieva. Jūdi viņam sacīja, vai mēs nesakām pareizi, ka tu esi samarietis un tevi apsēdis dēmons? Jēzus atbildēja, mani nav apsēdis dēmons, bet es godāju savu Tēvu, un jūs mani liekat negodā. Bet es nemeklēju savu godu. Ir viens, kurš meklē un tiesā. Paties, es jums saku, kas manus vārdus turēs, tas nāvis neredzēs nemūžam. Tad jūdi viņam sacīja, nu mēs zinām, ka tevi apsēdis dēmons. Abrahāms ir miris un arī pravieši, un tu saki, kas manus vārdus turēs, tas nāvis nebaudīs nemūžam. Vai tad tu esi lielāks nekā mūsu tēvs Abrahāms, kas ir nomiris, un arī pravieši ir nomiruši? Par ko tu sevi turi? Jēzus atbildēja, ja es pats sevi pagodinātu, mans gods nav nekas. Tas, kurš mani pagodina, ir mans tēvs. Par viņu jūs sakāt, viņš ir mūsu dievs. Jūs nekad viņu nesat pazinuši, bet es viņu zinu. Ja es sacītu, ka viņu nezinu, tad es būtu melis līdzīgs jums, bet es viņu zinu un turu viņu vārdu. Ābrahāms jūsu tēvs ielīksmojās cerībā ieraudzīt manu dienu, un viņš ieraudzīja un priecājās. Tad jūdi viņam sacīja, tev vēl nav ne 50 gadu, un tu esi redzējis Ābrahāmu. Jēzus viņiem teica, paties, es jums saku, es esmu. Pirms vēl Ābrahāms tapa. Tad tie ņēma rokā akmeņus, lai mestu uz viņu, bet Jēzus nozuda un izgāja no tempļa. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā rītā mūs espūcinājas kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, sadari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šīs svētdienas senais latīniskais nosaukums judika savu nosaukumu ir aizguvis no dievkalpojuma ievadu psalma, kuru mēs arī dzirdējām pirms brīža, gādā man taisnību, mans dievs, un izved galā manu prāvu pret nesvētiem ļaudīm. Jeb jaunajā tulkojumā iztiesā mani dievs un ved manu prāvu pret bezdieviem. Šis aicinājums iztiesā mani Dievs. Te mēs redzam, kā psalma autors piesauc Dieva klātbūtni kā tādu galīgo vērtējumu savai dzīvei, kā tādu absolūtu kritēriju savai esībai šajā pasaulē. Un tas ir droši vien jautājums, par kuru šad un tad ir vērts aizdomāties ikvienam cilvēkam. Kas tad ir atskaites punkts maniem spriedumiem par sevi, par citiem, par dzīvi kopumā? Kā es zinu, kas ir īsts, patiess, kas labs, kas ļauns? Kā es orientējos šajā pasaulē vērtību un attiecību ziņā? Kas ir mans atskaites punkts? Daudziem cilvēkiem droši vien viena no pašsaprotamām atbildēm uz visiem šiem jautājumiem būtu atsaukšanās uz Dieva vārdu un veselo saprātu. Tas aptuvenais dalījums varētu būt šāds. Ikdienā, sadzīvē, es paļaujos uz savu un līdz cilvēku veselo saprātu. Savukārt garīgos jautājumos
vai arī tad, kad pašu resursi nu pavisam ir izsmelti, nu tad es paļaujos arī uz Dievu vārdu, uz viņa apsolījumiem, respektīvi uz Bībelē rakstīto. Un šie abi, loģiskais prāts un Dieva vārds, lielākai daļai cilvēku izskatās pietiekami stabili atskaites punkti, lai dzīvotu, lai izdarītu izvēles, pieņemtu lēmumus un attiecīgi rīkotos. Pie tā varētu arī palikt, ja vien nebūtu dažu sarežģījumu. Mūsu racionalitātei mēdz būt nopietni ierobežojumi. Un tos esam atklājuši mēs paši. Pats cilvēks ir atklājis, ka viņam ir ierobežojumi. Cilvēks sevi ir pētījis gadu simtiem un pat tūkstošiem ilgi, savu uztveri, savu uzvedību, savu saskarsmi ar citiem un šo pasauli, un atklājis, ka mūsu loģikai ir savi nopietni ierobežojumi. Savukārt, uz to, ka paļaušanās uz Dieva vārdu arī dzan nav nemaz tik pašsaprotama lieta, uz to vairāk kārt ir norādījis pats Jēzus. To mēs arī mēģināsim mazliet apskatīt. Domājot par cilvēka spēju lietot savu racionalitāti, spriest loģiski, racionāli pieņemt realitātei balstītus lēmumus, prātā nāk kāds nofilmēts eksperiments. Ļoti iespējams, kādu no jums varbūt šajā aizvadītajā nedēļā to jau arī redzēja kaut kur interneta dzīlēs. Bērnudārza grupiņā pie maziem bērniem psihologs uz galda noliek divas papīra piramīdas. Viena balta, otra melna. Viņš apsēdina pie galda trīs bērnus un sarunā ar viņiem, ka pēc brīža telpā ieaicinās vēl vienu bērnu. Un katram bērnam atsevišķi tiks uzdots jautājums, kādā krāsā ir uz galda noliktās piramīdas. Bet psihologs vienojas ar šiem trim bērniem, ka viņi atbildēs, ka abas piramīdas ir baltas. Eksperimenta nolūks ir noskaidrot pieaicinātā bērna reakciju un atbildi uz šo jautājumu. Pieaicina ik pa brīdim vairākus bērnus eksperimenta gaitā, un viena daļa pieaicināto bērnu, kuri klausās, kā šie trīs vienprātīgi apgalvo, ka uz galda stāv baltas piramīdas, šie pieaicinātie bērni nespēja pateikt, ka redz divas dažādas piramīdas, baltu un melnu. Pieaicinātais bērns pakļaujas vairākuma viedoklim un apgalvo, un arī apgalvo, ka redz baltas piramīdas. Kad viņam lūdz beigās paņemt no galda melno piramīdu, viņš to izdara. Uz jautājumu, kāpēc viņš paņēma melno, ja nu pat atbildēja, ka tur ir tikai baltas, bērni apjūk. Kāds saka, ka nebija pamanījis, kāds, ka bija sajaucis un tam līdzīgi. Mēs varētu domāt, runa ir par maziem bērnu dārzniekiem. Taču šādu pašu eksperimentu veic arī ar 17-18 gadus veciem jauniešiem. Eksperimenta laikā tiek filmēta pieaicinātā jaunieša reakcija. Dzirdēdams iepriekšējās atbildes, un šajā gadījumā to pieaicināto vai sarunāto bija krietni vairāk nekā bērnudārs gadījumā. Dzirdēdams iepriekšējās atbildes, ka uz galda pavisam noteikti ir baltas krāsas piramīdas, jaunietis sākotnēji sāks maidīt, domādams, ka tas ir kāds joks. Mirkli vēlāk viņš sāk izskatīties apmuls, vēl mirkli vēlāk viņa sejā var redzēt šaubas
un iekšēju cīņu. Kas ir īstā atbilde? Kas man ir jāsaka? Kādas krāsas piramīdas stāv uz galda? Lūgti paņemt no galda melno piramīdu beigās, kādi to izdara. Atzīdamies, ka bija apmulsuši un pakļāvās kopējam viedoklim. Jā, arī viņi atbildēja, ka uz galda stāv baltas piramīdas. Kāds puisis uz aicinājumu paņemt melno nepaņēma nevienu piramīdu, apgalvodams, ka melnas uz galda nemaz nav. Šis savādais eksperiments parāda, ka mūsu spriedumi dažkārt nebūt nav racionāli. Mūsu lēmumi nebalstās realitātē, bet gan mūsu vēlmē iekļauties, piederēt noteiktai cilvēku grupai, noteiktai cilvēku kopai. Lai to izdarītu, mēs esam gatavi pat apšaubīt savu uztveri un savu spriestspēju. Diemžēl par vienu gan mēs varam būt pilnīgi droši. Apsviedīgāki cilvēki nekautrēsies izmantot šo iespēju. Manipulēt ar līdzcilvēku spriedumiem, lēmumiem un vērtībām. Nu redziet, ja mūsu veselais saprāts izrādās tik viegli padodas ietekmēšanai, un kā rāda arī daudzi citi eksperimenti, arī mūsu maņas un mūsu loģika, bieži var izrādīties visnotaļ maldinošas. Nu tad acīm redzot, varam vien cerēt uz to otru, iepriekš pieminēto stabilo atskaites punktu un kritēriju, proti Dieva vārdu. Nu varbūt tas ir kaut kas stabils. Bet izrādās arī šajā ziņā viss nav tik vienkārši. Mēs dzirdējām, kā Jēzus kādā sarunā ar saviem oponentiem sacīja šādi. Kas ir no Dieva, tas dzird Dieva vārdus. Jūs nedzirdat tādēļ, ka nesat no Dieva. Rodas jautājums, kas tad ir Dieva vārds? Kur to var atrast, kur to var dzirdēt un kurš to var dzirdēt? Agrāk, kamēr Jēzus nebija uzdevis šo jautājumu vai šo apgalvojumu izteicis, agrāk atbilde būtu bijusi ļoti skaidra un vienkārša. Dzirdēt Dieva vārdu nozīmē vienkārši lasīt vai klausīties rakstus. Nu, ja kāds ir kurls varbūt, tad viņš nedzird, vai ja kāds kaut ko nesaprot, nu tad viņš varēja pajautāt rabīnam, kurš savukārt, ja nezinātu, varētu pameklēt, ko par to saka tradīcija. Jēzus ievieš vēl vienu nosacījumu. Būšanu no Dieva. Kas ir no Dieva, tas dzird Dieva vārdus. Un tas ir kaut kas viņa klausītājiem ārkārtīgi mulsinošs. Kas tad tas? Tas izklausās tik neskaidri, tik dīvaini un pat biedējoši, ka pirmajā brīdī Jēzus tiek nosaukts par samarieti un dēmonu apsēstu cilvēku, respektīvi par vienu kaitnieku un vienu prātā jukušo. Būt no Dieva, ko vēl neizdomās. Taču Jēzus šķiet vēlas pateikt, ka Dieva vārdi nav tikai vārdi, tehniski ar muti izlasāmi un ausīm sadzirdami. Dieva vārdi nav tikai teksts, pāri par visu tas ir saturs. Un lūk, tas ir nošķīrums starp burtu un garu, par kuru vēlāk rakstīs arī apostols Pāvils. Jēzus brīdina, ka cilvēks var izlasīt tekstu un saprast atsevišķos vārdus, taču var nesaprast saturu.
Varbūt jūs zināt, tā dažkārt notiek mācoties kādu svešvalodu. Kad mācību procesā tiek sasniegta tāda stadija, ka tu it kā saproti teikumā katru vārdu. Katrs atsevišķais vārds tev ir skaidrs. Bet kopējā jēga tā arī nav saprotama. Un lielākoties tas notiek tādēļ, ka valoda tiek mācīta mehāniski, bez iespējas to praktizēt un īstenot autentiskā vidē. Lūk, Jēzum, Dieva vārdi, nav tikai vārdi, bet gan saturs, kā satveršanai, piedzīvošanai, vispirms ir nepieciešama atvērta sirds. Dieva vārds kā personīga pieredze, vai vēl konkrētāk, Kristus pieredze, kas manus vārdus turēs, Jēzus saka, tas nāves neredzēs nemūžam. Turēt Jēzus vārdus nozīmē tajos dzīvot, būt viņa tuvumā, atrasties tajā autentiskajā vidē, kur ir visas iespējas šo jaunapgūto valodu dzirdēt, tajā praktizēties, runāt un ar visu savu būtību uztvert to pausto saturu. Ja mēs šādi iemācāmies valodu, tad šādu pieredzi vairs atņemt nav iespējams. Tā paliek mūsos uz mūžu. Praviešu dāvanas izsīks. Mēlis norims, atziņa zudīs, jo nepilnīgi ir mūsu atziņa un nepilnīgi ir mūsu pravietošana, rakstīja Pāvils. Bet mēs zinām arī, kas Pāvila prāt nebeigsies. Viņš saka, mīlestība nebeigs pastāvēt. Par mīlestību var lasīt, par mīlestību var stāstīt, par to var klausīties. To var mēģināt aprakstīt, taču, lai to izprastu, satvērtu tās būtību, tā ir jāpiedzīvo, kā iekšēja personīga pieredze. Kāds domātās reiz sacīja, ka jebkura aizgūta patiesība ir meli. Jebkura aizgūta patiesība ir meli. Kamēr tu pats to neesi pārdzīvojis, tā nekad nav patiesība. Jēzus saka, ka ar Dievu vārdiem ir līdzīgi. Var mēģināt pieslieties vairākumam un darīt to, ko visi. Droši paliek droši. Darīt to, kas pienākus, kā ir pareizi. Lasīt reliģiskus tekstus, lietot dievbīgus vārdus, piesaukt Dievu un visus svētos, taču Dievu vārdu tā arī nedzirdēt un nesaprast. Patiesai garīgai pieredzēji ir maz sakara ar iemācītu prasmi lasīt, rakstīt un spēt atkārtot citu teikto. Patiesa garīga pieredze sākas tad, kad cilvēks pats, beidzot pats, bez citu priekšā teikšanas un norādēm, uzdrošinās atvērties pasaulē, atvērties mīlestības pieredzē, atvērties patiesībai. Šī drosme tiks novērtēta un atalgota. Patiesa meklētājs sasniegs mērķi. Āgri vai vēli viņš piedzīvos tā gara klātbūtni, kuru Jēzus sauc par patiesības garu un aizstāvi. Jeb kā apustuls Pāvils rakstīja Timotejam, Dievs mums nav devis bailības garu, bet gan spēka, mīlestības un saprāta garu. Atcerties eksperimentu bērnu dārzā. Tur bija kāds puisītis, kurš noklausījies savu grupas biedru vienprātīgajās atbildēs par abām it kā baltajām piramīdām, beigās teica, tā viena ir balta, tā otra ir melna. Pārējie bērni atbildēja nepareizi.
Mums joprojām ir tikai divi kritēriji, divi atskaites punkti saviem spriedumiem un rīcībai. Mūsu veselais saprāts un Dieva vārds. Taču, lai tos efektīvi un droši varētu lietot, mums ir nepieciešama brīvība un mīlestība. Brīvība eksperimentēt, kļūdīties, kritizēt, pētīt, strīdēties un aizrādīt. Un mīlestība, jo tikai mīlestības pieredze dod drosmi šo brīvību īstenot. Un tikai mīlestības pieredze liek pa īstam cienīt sevi un citus. Tādējādi padarot dzīvi šajā pasaulē iespējamu. Tā ir pieredze, kur iemieso Kristus. Kas viņa vārdu turēs, tas nāves neredzēs nemūžam. Jo tikai mīlestība pārspēj iznīcību. Āmen.